Jau aptuveni gadu Lūdzes novada Nirzas ciema iedzīvotāji ir satraukti, jo kāds vietējais vīrietis pa ciema centru bieži pārvietojas ar cirvi rokās un bojā gan privātos, gan pašvaldības īpašumus. Valsts policija ir informēta par situāciju, persona ir aizturēta un sākti jau gandrīz 10 dažādu veidu procesi. Taču izmeklēšanai ieilgstot, kavējas arī tiesu psihiatriskā ekspertīze un persona regulāri atgriežas mājās. Iedzīvotāji atzīst, ka jūtas bezspēcīgi un vairs nezina, kur vērsties pēc palīdzības. Turpina Ausma Sprukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Esam ķīlnieki paši savā dzīves vietā. Uzsver Nirzas ciema iedzīvotāja Lūdzes novadā kāda vietējā vīrieša dēļ, kurš regulāri uzvedas agresīvi un bojā mantu. Šomēnes situācija kļūsa kritiska. Persona ar cirvi izsita trīs mašīnām stiklus, jumtus, cietuši arī citi īpašumi. Vairāk par materiālo zaudējumu satrauc pašu un jo īpaši bērnu veselība un dzīvība. Kā es varu palaist ārā šeit uz pagalmā? Šieta cirvi rokā tādu kātu. Jo esam palikuši pilnīgi bez vienas mašīnas. Nu. Ja tak domāju, šo sliedušajā situācija to būs, šo on kavonibūt topārom zabijot. Es tā domāju, ka nākamā situācija būs tāda, ka viņš kādu ar to cirvi nositīs. Likās, ka viņš ar cirvi iet no haltūras, bet burtiski pēc 100 metriem izskrēja sieviete histērija, jo bibliotēkai visi logi bija izsisti. Pārdevēja saka, es aizslēdzu veikalu un aizbēgu pie kaimiņienes. Viņš atnāca, salauza slēdzeni, sacirta durvis, izsita logus. Iedzīvotāji uzrakstījuši vairākus iesniegumus valsts policijai, kur pēc personas aizturēšanas radās aizdomas par psihiska rakstura traucējumiem un talkā aicināti mediki. Ņemot vērā, ka personai bija acīm redzami psihiski traucējumi, tika izsaukta ātrā medicīniska palīdzība un persona tika nokonvojēta uz psihoneiroloģisku slimnīcu, kurā arī pašreiz atradas. 1987. Gadā dzimušais vīrietis mediķu uzraudzībā provizoriski varētu palikt aptuveni mēnesi. Valsts policija tikai martā vien sākusi 6 kriminālu procesus, kur šī persona atzīta par aizdomās turēto. Vēl divas iepriekšējās lietas ir tiesā. Viņa norāda uz zināmu absurdu šādās situācijās. Ja mediķi tomēr nolems atbrīvot personu, neviens nevar garantēt, ka vardarbība no viņa puses neturpināsies. Policijas rīcība balstīta atbilstoši likuma noteiktajā kārtībā un šajā pilnvaras neatilpst šādu stimu cilvēku izolēšanā no sabiedrības. Šis ir jautājums, ar kuru aicinu plašāk vērsties un diskutēt ar Veselības ministrijas speciālistiem. Veselības ministrija Latgales reģionālajai televīzijai skaidro, ka lēmumu par piespiedu ārstēšanu var pieņemt tiesa un kritērijus tam nosaka starptautiskie tiesību akti. Ievietošana slimnīcā pret pacienta gribu ir iespējama tikai noteiktos gadījumos. Piemēram, ja pacients ir draudējis vai cenšas nodarīt sev vai citai personai miesas bojājumus, un ārstniecības persona konstatē, ka tie ir psihiskās veselības traucējumi, kuru iespējamās sekas varētu būt nopietnas. Ja tas ir bīstami sabiedrībai, var tikt piemēroti piespiedu ārstēšanas līdzekļi. Tikmēr vietējie iedzīvotāji ir izmisumā un vairs nezina, kur vēl meklēt palīdzību. Caur televīziju gribu griezties pie sabiedrības. Mēs esam bezspēcīgi un tādā situācijā. Slims cilvēks garīgi, ar cirvi rokās, terorizē ciematu. Viņu vajag izolēt no sabiedrības, jo ir slimi, kuri miermīlīgi, nu, lai viņi dzīvo starp mums. Bet tas, kas ar cirvi staigā, nu, tos vajag izolēt. Mīļie varas pārstāvi, mediķi, policisti. Darat kaut ko. Marta sākumā aizdomās turētajai personai veikta tiesu psihiatriskā ekspertīze, kuras atzinuma gan vēl nav. Ja eksperti tomēr personu atzīs par pieskaitāmu, jāgaida tiesas lēmums un process kārtējo reizi var ieilgt. Ausma Sprukta Kozule, Beatrise Jakobsone, Vitālijs Duda Renoks, Latgales reģionālā televīzija.